Es tajā balansā zināju to, ka es esmu vairāk biznesmenis nekā mākslinieks. Man visvairāk interesē tieši tas uzņēmējdarbības un radošuma apvienošana. Radīt drēbes, radīt auditoriju, radīt burbuli, radīt tūs. Jūs izdarījāt daudz foršas lietas ar Backdoor Market. Tavs darbs stācija ir iPad. Jā. Lielā mode ir tāda ļoti elišķīga sistēma. Kā mūsdienīgā formātā komunicēt ar auditoriju. Tu vari būt uzņēmējs, kurš labi var sarēķināt un izdomāt produktu, tu vari būt mākslinieks vai šuvējs, kurš to uzšuj. Bet, ja tu nevari to izstāstīt un aiznes pie auditorijas, tad tas vienkārši tur arī paliek. Tā ir tā emocija, ko es ienākot cilvēkam iekšā. Ja, tas ir tas svarīgākais. Un tagad caur to emociju mēs varam mēģināt komunicēt tālāk. Kādēļ es gribēju tev parunāt, ir tas, ka tas mans tāds fundamentālais pārliecība ir, ka visi mācās no piemēriem, nevis no grāmatām. Jā. Man liekas, jūs izdarījāt daudz foršas lietas ar Backdoor Market. Un es pat nezinu, vai tas ir tu vai jūs. Tas ir viens no lietām, ko es gribēju tev jautāt. Cik ir liela komanda? Vai tas ir tavs solo projekts, vai tev ir jau teams, vai tie ir vienkārši communities, kas idejas vārdā kaut ko dara? Tas viss lēkā turpin augšā visādi. Bet lielākoties es pats, vismaz ideju sākumos, es vienmēr meklēju pēc tam izpildījumus kaut kādus. Un tad es vienmēr piesaistu vai atrodu atbildes caur apkārtējiem, ja kaut ko es nemāku izdarīt. Tehniski tieši ar šūšanu un to, vai vispār? Gan visam. Pilnībā visam. Es principā sanāk dēļ resursa un tā vienkārši paša biznesa nonāca no tam, kad es sāku no vienas lietas un apņēmu to līdz tam, kad tu vienā mirklī pamani, kad tu labāk pat uztaisi to posteru, tu labāk uztaisi to dizainu un tu labāk uztaisi. Beigās tu savu viziju kaut kā māki labāk īstenot, jo varbūt tās man trūkst prasmes izskaidrot citiem, kā to taisīt. Un dienas beigās es sanāk tā, ka es daru visu gandrīz vai pats. Un tagad ar laiku, kad tas kvantums ir palielinājies un visas darbības aizņem daudz vairāk laiku, es meklēju vienmēr tā kā apkārtējos, kas varētu iesaistīties tajā visā. Tā kā tas tāds process. Tas nozīmē, ka tie posteri, visi un plakāti, tas grafiskais dizains ir tavs? Jā, tas ir mans mirkļa lidojums, jo tāpēc, ka 90% tie posteri bija jāuztaisa 2 stundu laikā. Jo tev vienkārši arī tā pagājušā sezona bija, tev ir visu laiku konstanta informācija jāliek ārā. Tev pirmkārt viņi ir jāuzorganizē, pat lai tas notiktu, un tad tev vēl pēkšņi ir jātaisa komunikācija ar cilvēkiem. Un tā kā pie manis mums nav grafiskā dizainera. Tas esi tu. Jā, tā es varu ielikt iekavās to visu, bet līdz ar to tā visa daļa, kas ir jāuztais vizuāli, ir iPads un laika atskaita vienkārši. Un kaut kādas lietas, kuras vienkārši, ja man patīk, es nebaidos savus iespējas vai influencēšanas momentus, ko es redzu, kas ir apkārt, un kuram es tiešām tā kā redzu, kuram ir vistuvākais redzējums tam, ko, ja es pieņemsim, būtu kaut kādā veidā advancētāks vai kaut kādā veidā ar to nodarbotos, droši vien tāpat ietu to ceļu. Vienkārši laika ziņā es vienkārši ātrus risinājumus tam visam lieku. Tur nepārspīlējot. Tu iPadā taisi tos? Jā. Tas nekad nebija lidojums. Tas ir Affinity Designer aplikācijā vienkārši. Un jau arī visas kolekcijas es tur esmu uztaisījis, visus kreklu dizainus, visus es tur taisīju. Tiešām iPadā? Ok, tad tas ir tavs darbs, stācija ir iPad. Jā. Un tas arī ir bijis dēļ kaut kādā apstākļa. Un es tik ļoti pieredu pie tā, kad es arī, protams, nedaudz arī to gribētu pamainīt vienā brīdī, jo tu jūti, kad pieņemsim kaut ilustrātoru un pārējās lietas nāk pietrūkt, kaut kādas darbības specifiskas un ātrums un vēl kaut kas. Bet tāpēc tajā pašā laikā es vienkārši šobrīd arī komandā piesaistu kaut kādu grafisko cilvēku, jo teorētiski man tas līdz galam nav tā kā mērķis to ņemt un darīt visu laiku. Bet tas ir ļoti interesanti, ka tas ir instrumenti ierobežojumi arī kaut kādā veidā noteikti ietekmē to raksturu, kas nāk ārā. Tas ir tas, ko vienkārši kādas tev ir iespējas. Un tu tā kā vienkārši ņem un dari kaut kas ir. Un, jo tev informācija tomēr jānogādā. Mūsu gadījumā tas ir labi, varbūt tā sociālā vide un labi uzticama auditorija. Viņai pietiek ar vienu postu, lai viņi pati aprunātos, vai viņi grib atnākt, negrib.
Man nav jāpārspīlē. Man vajag datumu uzlikt vietu. Jābūt īstajā sajūtā. Jā, kaut kādai informācijai jānonāk līdz cilvēkam. Bet tu akadēmijā nebeidzi, ne? Grafisko tu beidzi. Tas ir modes māksla. Modes māksla. Nu jā, un tajā mirklī bija tā, kad es iegāju tur iekšā un maģistros uzreiz. Teorētiski viņi no manis sagaidīja to, ka es jau māku šūt. Māku gleznot, visu veidot. Bet kas bija pirms? Latvijas universitātes uzņēmējdarbību pabeidz. Okay. Un, manuprāt, tur tas viss salikās tik ļoti interesanti, kad tas bija mans vienīgais potenciālais lēmums, lai kaut ko darītu tālāk. Jo es tā kā iekšējā pašsapratnē, ja es gribu taisīt, ja es gribu tuvāk nonākt, es nevaru vienkārši 9 till 5 sēdēt darbos. Un tas lēmums bija, ok, akadēmija ir vienīgā vieta, kur teorētiski piedāvā kaut ko. Un vienkārši nepamēģinās, nezinās, vai vispār vajag es tur varu tikt iekšā. Bet tu sirdī jau jūti, ka tas mākslinieks jau agrāk nešaubījos, kad arī tas ir tas moments. Un tāpēc arī tad, kad man bija jāpierāda, es zināju, uz ko es esmu vizuāli, manuprāt, spējīgs, bet tas, ko es liku tur galdā pirmajā dienā, tas, ja es atskatītos, es esmu pārsteigts, bet es ticu, ka tas bija noteikti saistīts arī ar netik lielu konkursu un netik lielu cilvēku atsaucību tajā gadā. Līdz ar to tāds vairāk un mazāk akadēmijas risks man paņemt, bet es stipri pārliecināts, ka tas viņiem kaut kādā ziņā ir. Es neesmu pievilsts. Tieši uz modi un uz apģērbu to vilkni, vispār uz dizainu? Es gribēju tieši izmēģināt, kā tas ir. Teorētiski tev ir gads, tev ir sezona un tev ir kolekcija. Un tev tā kā ir tāds rāmis. Jā, tev ir jābūt noteiktā laika posmā, visām šīm lietām jāizdara. Un manā gadījumā iepriekšējie visi, kaut kādā veidā sāc ar konkurenci uzreiz. Tad visi iepriekšējie, kas tur ir pabeiguši to 4 gadus, viņi jau zina visu secību. Man ir tā, ka no dienas numur 1, bet tas bija ļoti interesanti tajā pašā laikā, ka tev ir tāds ļoti liels rašs uz nezināmo un kur kas kā visu laiku savienot kopā. Tad līdz ar to tas pirmais gads bija ļoti haotisks, bet kamēr tu visu savienoji kopā, atradi vēl visu kaut ko, jo pats es vispār nešūvu to pirmo gadu. Un sāku šūt tikai pēc akadēmijas pats kaut ko. Tas man ir tāda viena no tēmām, kas man visvairāk interesē, tieši tas uzņēmējdarbības un radošuma apvienošana, jo tās pasaules bieži vien dzīvo atsevišķi, dažreiz pat vienu otru nevar neizprot un nesarunājas un nevar ciest, un uzņēmēji nesaprot tos mākslinieks, kas vienmēr kaut kur lido un tie atkal nesaprot, kāpēc visu laiku par visu ir jāpelna un negrib par to paprasīt naudu un neveikli. Un tie daži gadījumi, kur tas izdodas apvienot, man liekas, tas ir baigi spēcīgs kaut kas, no kā pēc tam ir tā raža un tas iegūms ir visām pusēm daudz lielāks. Un tur ir, ja to pareizi dara, un ja tas nav tā, ka tu gribi būt mākslinieks, bet tev ir jāstrādā kaut kur par, aģentūrā, un tu esi nelaimīgs vai otrādāk. Un tev tas ir izdevies tās abas lietas kopā. Tu jūti, ka viņas tev palīdz, vai tu jūti arī to konfliktu brīžiem? Nē, es domāju, ka tu nevari. Mēs jau tā varētu teikt, ka tirgus jau tev saproties. Es vairāk vai mazāk, kā es saku, es tajā balansā zināju to, ka es esmu vairāk biznesmenis nekā mākslinieks. Un tad arī tagad tu tā jūties? Es domāju, ka jā. Vienkārši tas tāds, jo tu tā kā jāsaprot, ko tu no tā viņam ārā. Manā gadījumā radīt drēbes, radīt auditoriju, kaut kādu, radīt burbuli, radīt tūsu, radīt kaut kādu veidu savu piederību tam visam. Tas ir, protams, priekš manis iekšēji emocionāli vajadzīgs, un tas ir tas mans piepildījums no tā visa. Bet, protams, kad tam visam jau jāatrod kaut kāds vispārībā, jo es jau taisos no tā, tomēr es negribu būt profesionāls sportists, kurš tajā pašā laikā celtniecības laukumā strādā. Tā kā tas ir tas trakākais, kur tu kā tu atrod to, lai tomēr tu pelni maizi ar tieši to savu ambīciju tajā visā. Tāpēc līdz ar to es jau no tās pirmās dienas arī akadēmijā, kad man bija jātaisa projekti, jeb skitas un vispārējais, es biju pārāk ready to wear priekš viņiem. Tā arī viņi teica. Kad es kaut kā jau pirmajā pašā sākumā domāju, taisīju pārāk daudz lietas, kuras jau ir, kas nozīmē, kuras jau ir vajadzīgas, bet viņas, kas nav kaut kāds jaunums, kaut kāds tur, eksplozīvs lidojums mākslas pasaulē, tur, un ļoti liels eksperimentālisms, jā, un līdz ar to
arī tāpēc varbūt tās man šķiet, kad es saglabāju to identitāti arī līdz pēdējai dienai, kad es taisu drēbes, kuras principā ir tāds ready to wear fashions, ko vajag tagad, un uz pieņemsim, ka tu uztais modes skatu un cilvēki redz, bet viņi grib uzreiz viņu, un viņi redz sevi viņā, nevis, ka tur pieņemsim, viņiem bijis tur šovs, un viņi tur vienkārši pārdomā kāds foršs tāds, zin kā, tas moments, bet ka uzreiz ir tāds pretīm nākošs efekts. Un pēc tāda es arī to visu vīziju mēģināju izpildīt. Es saku, tur man tā kā līdz ar to bija tāds, kādam akadēmijā tas nešķita nekas tāds. Jā, bet tā ir tā mākslinieka puse, jo tīri mākslā. Kāds atkal, protams, varēja novērtēt, es domāju, to atkal, kādu efektu tas rāda. Un tur ir jābūt tam balansam. Protams, ka ir jābūt kaut kādam pienesumam, jā, tajā saucamajā dizainā, radot kaut ko, tomēr tev ir kaut kādā mirklī jāatrod tas. Bet es tāpat arī sapratu, kamēr es neesmu uztaisījis kaut ko, vienkārši kaut ko, kas jau ir, es nevaru atrast īstenībā to problēmu tajā. Man līdz ar to jāiziet cauri ir tam procesam vienu reizi, vienalga, tas tur man teiks, bet es viņu uztaisu un es pats saprotu, tā kā, jā, šito es māku vai varu izdarīt, un tajā mirklī es atrodu to, kur ir tas nākamais solis vai interesantums kaut kādā ziņā ar to. Un tāpēc tas ceļš nav baigi ātrais, jo tur ir ļoti daudz ko uztaisīt, bet, lai to visu taisītu, tur ir tāds garš process. Jā. Okay, Mokša? Jā. Tu minēji to uzņēmēju darbību un mākslas akadēmijas ir māksla, bet kas man liekas īstenībā viens tāds, kādēļ vispār pamana cilvēki, un tas nostrādā tā komunikācijas un tas community savākšanas daļa. Un man liekas, tas ir tāds viens liels aspekts, ko var un vajag mācīties no tā, ko jūs izdarījāt, ir tas, kā mūsdienīgā formātā komunicēt ar auditoriju, viņiem saprotamā un veidā, kas viņus uzrunā. Un tas, man liekas, ir vēl tāda trešā šķautne, ko tu nepieminēji, bet kas īstenībā ir spēcīgs tavs tāds, skillsets. Es nezinu, vai apzināts vai neapzināts, vai vienkārši tev interesē, kā veidot to komunikāciju uz āru. Ja tu vari būt uzņēmējs, kurš labi var sarēķināt un izdomāt produktu, tu vari būt mākslinieks vai šuvējs, kurš to uzšuj, bet ja tu nevar to izstāstīt un aiznest pie auditorijas, tad tas vienkārši, tur arī paliek. Un jūs ļoti, spēcīgi izgājāt ārā un cilvēki runāja un tur ir tusiņš un cilvēki grib tur aiziet, tas ir tas jaunā lieta, par ko runāt. Vai tas tev vienkārši dabīgi iznāca, vai tu to apzināti saprati, ka es gribu tā, vai tas ir vienkārši tāds dabīgs extensions no tevis? Nav tāds viens korekts atbildes. Vienkārši ir tas moments par to, ka, ja es radu, vai kā es radu to savu kaut kādu to kobildi, vairāk vai mazāk es radu sev. Bet es redzu sev pēc kaut kāda principa, kāds es biju kaut kur pagātnē, kas man pietrūka. Teiksim tā, kad mēs esam Rīga, un Rīgai, pieņemsim tieši saistībā ar kaut kādu vienalga ekstrēmo sportu, tāda veida tādiem tā kā komūnas pasākumiem, kur ir šie cilvēki miedarbojās, un kur, zin kā, te ir tas atslēgas vērts, kurš tāds diezgan parasts un varbūt dažreiz kornī, bet stilīgs. Un tad tā kā es visu to jaunību visu laiku meklēju kaut kādu es gāju uz tiem pasākumiem, es vienmēr meklēju viņus dziļāk vai mazāk, un es vienkārši sapratu agrāk, nezinu, kurā brīdī, bet tas, kad organizējot to brendu taisot, tam ir jābūt ap cilvēkiem. Un viņam ir jābūt saistītam ar to, ka tā kā cilvēki asociējās ar viņu, un viņam ir jābūt tādam, kas ir tā kā tā ir daļa identitātes arī tam cilvēkam nākot. Un tad ir tas pasākums, un tad ir tas, ja tur nav tikai tas, ka viņš nesā to apģērbu, tur, vai viņš pērk viņu tikai, bet tas ir tas, ka pievienotā tā vērtība, ir tas, ka tas trūkstošais sajūta tiek piedāvāti. Un tāpēc es tur mēģinu likt visus kopā, kur ar laiku tur tas kā jāaudzina atkal no jauna tādas pazudušas vērtības. Es sanāk, gāju uz, skateboard pasākumiem, skatīties, kā skeito skateri. Mēs taisam skateboard pasākumus, principā tie ir privāti pasākumi skateriem, lai tās būtu sacensības. Un vienkārši kā tā kultūra kaut kādā veidā ir izšķīdusi, kaut kādā tajā ziņā. Bet manā gadījumā tad sanāk tā, ka ja es, principā, taisu to apģērbu caur subkultūrām, tad tā subkultūras dzīve man vienkārši ir kā naturāla sastāvdaļa, tur jāiesaist. Uzklišanām divreiz to, ka tu taisi apģērbus caur subkultūrām. Jā. Izskaidro, ko man tās ir viss saucamais tas
es varētu teikt tā, kas mums notiek. Es eju, varētu teikt, sākuma skolā. Man interesē tikai čipši un fiškas un aiziešana vienkārši uz skolu satikt draugus. Bet tad nonāk tavā dzīvē, dzīvoklī, ienāk kabeļu televīzija. Kas notiek automātiski ir parādās MTV, parādās Cartoon Network, parādās vairāk mazāk amerikānisma princips šajā visā. Ekstrēmais kanāls. Šāda veida. Priekš manis tie ir principā visas dzīve mainoši notikumi. Jebkurš no šiem kanāliem, es nezinu vai nu kāpēc, bet es biju viegli uzsūcošs bērns, kuram ļoti bija, patika sēdēt pie televizora un skatīties tās lietas. Automātiski no turienes arī es dabūju pirmo iespaidu par to, kas vispārībā ir kaut kādas citas kultūras, kuras es nekad nebiju redzējis vispārībā. Kas ir ekstrēmais sports, kāda veida ekstrēmais sports, kādi ir šie cilvēki, kā viņi pavada laiku, kāds ir mūzika, popmūzika, hip-hops. Kas ir tie vizuālai kodi? Tie, caur kuriem principā apģērbs runāja pēc tam. Tas ir tuvākais, kur es pirmoreiz dzīvē saskāros ar to. Es esmu kaut kāds Limp Bizkit ir viens no stiprākajiem maniem sākuma tādiem apģērba piemēriem, kur kopš tās dienas, kad es pirmo reizi redzēju Limp Bizkit videoklipu, kurš, ja tā padomā, mazam bērnam ir diezgan agresīvs un bieži vien ļoti tāds tā kā super bad boy type tāds, ja. Man bija uzreiz platas šorti un sarkanais kepons uz aizmuguri jau skolā staigājot un nevienam nesaprotot, kas tas tāds īsti ir, bet tas priekš manis jau viss, tas bija tā kā... Piederība tai grupai. Jā. Es uzreiz asociējos sevi, es klausos to mūziku un es tā kā eju un ejot tam laikam, es sāku iet cauri visam šim, jā. Tur tā kā visām šīm kaut kādām tam subkultūrām ar manam vecumu augot. Tad es sāku skeitot, tad es sāku apmeklēt pirmos pasākumus, saprast, kas ir tusiņš vispārībā, ja? Kas ir tāds underground tusiņš vispārībā, kas tas nav vairs timšanas dienas ballīti, bet jau tāds... Jā, bet tas, man liekas, arī ir tas atslēgas, kad tu varēji arī pabeigt akadēmiju, uztaisīt kolekciju, pieteikties modas skatē, ja kaut kādā, un tad uztaisīt mājaslapā, kur ir bildīts, un tas ar to arī viss beigtos. Bet tas nebija tas, ko tu sāki visu to subkultūras, to burziņu, un pasākumus, vai vienkārši tev gribējās, ja tu saprati, ka tas ir tas veids, kā dabūt ārā to savu Man to vienkārši gribās, lai viņš ir šeit. Jā, un man visu laiku tā kā liekas, ka tas būs visnaturālākais veids arī tālāk. Zin kā, tas ir milzīgs uzdevums. Jā. Tas ir milzīgs uzdevums, jo es, protams, ar Rīgu saistu sevi tā kā mājas laukumu. Es, ja tā īstenībā pat negaidīju, ka būs tik labā atsaucība rīdzniekiem, jo mēs tomēr maz esam, katrs savā tomēr kaut kādā notikumā, komunikācijā, cilvēku burbuļos. Tas ir tas, kad izdevās kaut kādā veidā ņemt saujas no visiem šiem burbuļiem un iesaistīties. Un tur nebija obligāti jāinteresē tās subkultūras. Tur cilvēkiem vienkārši patīk atrasties un to visu. Jā, kas ir interesants aspekts, jo ne jau visi ir skateri. Jā, protams. Un grafitī mākslinieki, kas tur valkā tos tēkļos. Jā, līdz ar to tas ir uzreiz tas moments par to, ka tev bija iespēja arī kādam sākt dot kaut kāds, varbūt pat pirmās asociācijas, pirmo to sajūtu, kas tas vispārībā ir. Un es domāju, ja tas ir tik patiesi un īsti priekš manis iekšēji, tad arī varbūt tas labāk arī translējās ar cilvēkiem. Un tad tāpēc tur ir momenti, kad tev liekas, varbūt ka tu jau neesi, pieņemsim, tur profesionāls skateris, kāpēc, lai tu vispār taisītu tur skaita lietas, vēl visu kaut ko, bet tā vienkārši tā mīlestība pret šo visu pat pa sevi runāja. Un arī tāpēc, man liekas, man nav diezko grūts kontakts ar tiem pašiem sportistiem, un, kuriem ir tas savs. Jā, viņi jau arī sargā to savējo imidžu, savu pasauli. Jā, tas tomēr ir tā jau ir viņu lieta. Tu nevari tā kā visi tagad ņemt viņu. Un tomēr tas tāds arī gatekeeping moments, kurš ir pasaprotams, ir pilnīgi normāli. Jā. Katram ir savs kaut kas, pie kā viņi pieturās. Bet kā tu atrod to līdzsvaru starp to, ka tas ir tāda autentiska subkultūra un tur ir tomēr tas biznesa aspekts un tad ļoti plāns tas līdzsvars, kurā brīdī tas kļūst vienkārši, mēs to darām, jo ir prikols, bet tur nav nekāds biznesa apakšā un otrs puses tomēr dienas beigās tev ir jāsamaksā rēķini un jābūt ar plusiņu. Es teiktu tā, ka ja kāds man vēl nepazīst un nezinu personīgi, tad tas droši vien ir tāds konkrēts fakts. Es vairāk atstāju tieši, lai īstenot to sajūtu, kura prasa naudu.
Ir lietas, par kurām tev vienkārši ir jāmaksā vairāk, un viņas nenesīs tev apakaļ. Viņas tev audzēs cilvēkus apkārt. Viņas tev audzēs šo saucamo to, ko citi saka, varbūt tās to īpašo notikumu, kad es savācu tos cilvēkus, bet bez tās investīcijas, kas padara šo sajūtu tādu, kad kur katrs sīkums tomēr kaut ko nozīmē. Es droši vien nebūtu, es neticu, ka es būtu sasniedzis. Bet kas ir tās lietas? Tev ir vienalga, tev ir jānosedz daudzas momentus, kuros tu, teiksim, tā nepelni viņu apakai. Tas nav tavs bizness, bet varbūt tās tie ir tie pasākumi kaut kādā ziņā. Tur jau, tas jau ir citu cilvēku, tas ir bāru bizness un visiem pārējiem. Es taisu apģērbu. Tu savu bankas bilanci piepildi pārdodot apģērbus. Jā. Bet visi to tusiņu zina caur pop-up un žurnāls, un viss kaut kas. Un kaut vai taisot šos pop-ups. Parasti man kāds teiktu, paņem atrod vietu, ieliec kronšteinus. Mēs nojaucam sienas, uzliekam sienas, ieliekam podus, ieliekam gaismas, ieliekam, metinam galdus, vedam kaut kādus mistiskus cementējumus, tā kā atstājam no sevis veselu, es nezinu, tā kā daļu tajā visā, tad sviedru un asini, un tas viss ir uz kaut kādu noteikti mazu laiku, un tas tiek iznīcināts, un viņam nav tāda paliekošā, kaut kāda, tas ir dienas beigās gaisā izlikta nauda vienkārši tāda. Bet kas ir tas netiešais iegums, ko es domāju, ka tā ir tā emocija, ko es ienākot cilvēkam iekšā. Ja, tas ir tas svarīgākais, un tagad caur to emociju mēs varam mēģināt komunicēt tālāk. Ja? Un kad varbūt tās, ja tu jau esi dabūjis ar cilvēku to kontaktu pirmo, un viņam ir kaut kāda veidojusies asociācija, pieņemsim, ka mēs esam tie, kuriem vienmēr ir kaut kāds interesants projekts, vienmēr būs uz ko paskatīties, kaut kas varbūt tās, tad vienkārši tādā veidā tālāk, tad, kad to uzņēmējdarbību kaut kādā veidā sākt vairāk balansēt uz to momentu, ka tad vajadzētu aiziet kaut kur vairāk uz sēliem, bet es vēl joprojām uzskatu, kad mans uzdevums ir tikt ārā no Rīgas, lai tas būtu tas moments par to, ka, ja mēs par biznesu runājam tādā normālākā aspektā, te ir runa par cilvēku skaitu vienkārši. Un viss, jo tāpēc arī līdz ar to vairāk vai mazāk šeit es tādā veidā arī taisu reklāmu uz āru, kaut kādu portfolio uz āru, un tad ir gatavību. Ja, piemēram, man es varētu teikt, ka es esmu gatavs attiecīgā momentā vietā uzražot, salikt kopā, izveidot konceptu diezgan ātrā veidā un arī īstenot viņu tādu, kad, pieņemsim, nezinu, vienalga galerijas koncepts, kas bija uz Eumā vai vēl kaut kas. Tad līdz ar to tas konceptuālisms treniņš tam visam šeit šobrīd notiekās. Okay. Tev ir skices, kas ir 25. gadā? Man ir idejas diezgan daudz. Un atklāt sakot, visticamāk, ka mēs šo jauno projektu, ja viņš tehniski būs iespējams īstenot dienas beigās, jo šobrīd tas gada sākums ir ļoti tāds miglātīts uz daudzām lietām, un tur tiek meklēts ļoti daudz atbildes parasti. Kāds meklē gada beigās, viņas mūsu gadījumā, tas viss ir atkarīgs pēc kādām situācijām. Un tad es mēģinu šobrīd īstenot lokālu vietu, kura ir paliekoša. Kas nav pop-ups. Jā, kas nav pop-ups vairāk. Jo tagad, tieksim tā, tas moments izveidojās par to, kad vai es cik daudz vairāk cilvēkus var sasniegt šeit, tas ir otrs jautājums. Un cik daudz, ja arī es sasniedzu viņus vairāk ar šiem pop-upiem, kas ir tāds, tas moments par to, kas tagad atkal būs, ja es tā turpināšu, vai tas stili man palielinās ietirgojums ar tām lietām, jo tas ietirgojums visu kaut kādā veidā auga, bet viņam tam vēl tur ir, kur augt tam visam. Ja? Un tāpēc vienkārši domāju par to, ka to enerģiju, ko mēs atstājam uz to sezonu, es to pašu tiešām, ja es varētu rēķināt, man tu ļoti līdzīgi to pašu es varu darīt Varšavā, es varu darīt Berlīnē un vēl kaut kur. Ja? Un tas ir tieši pop-ups. Un tādā veidā es vienkārši varbūt man nebūs šī foršā mājas sajūta, kas ir jau cilvēki, kas zina, kas nāk, man būs no jauna jādara tas viss, bet
tas varētu uzņēmumam noteikti nākt tikai pa labu, jo pagaidām tagad sanāks tā, ka mēs vienkārši cilvēki jau sāks sagaidīt, ka mēs te kaut ko, kur ir tas priekš mums tieši, mēs vienkārši bezmazliet nedaudz izdegam tajā visā procesā, un tāpēc tāds lēmums nāca no manis, kad es labāk gribētu kaut kādu vietu, kura sāk pati par sevi kaut kādā veidā jau un viņi ir patstāvīgi, jo arī biznesam ļoti svarīgs aspekts ir vismaz šeit ir tomēr tā fiziskā vieta. To es arī esmu novērojis par to, ka man likās sanāk varbūt tās, ka tā ir jau tāda bišķītiņās pagātnes tēma, jo man likās, ka internetu veikali ļoti labāk strādās. Jā. Bet vēl joprojām ļoti daudziem klientiem, kuriem vajag veikt to pirmo pirkumu, lai viņš zinātu to, ka tas ir tas kvalitatīvais daļa, viņam tas der un viss pārējais, viņam vajag to fizisko kontaktu. Un tāpēc arī tas lēmums ir tikai principā biznesa vērsts uz to pusi. Ka būtu reāli pilna laika konceptu. Jā, ka tev ir tomēr ienāk prātā un ka tu vari piekāpt, piebraukt, apskatīt, pakomunicēt. Bet tajā modelī tev tomēr nāk pirkumi no tā pop-upa vairāk vai online cilvēku? No pop-up noteikti. Tomēr nekā online. Fiziskā klātbūtne. Bet ja tev būtu iedomājies, tagad uztaisam tādu vingrinājumu, ja tev tagad būtu jāsāk Polijā jātver pop-ups, kur tev nav nekāds communities, tur nav nekas, kas būtu tavs tāds, kur tavs prāts aiziet, kā to tagad projektu sākt risināt? Tā ir pirmkārt, katrai no tām valstīm ir kaut kāds savs kultūras princips. Es kaut kādā veidā esmu pabraukājis diezgan bieži, sanāk braukt pašam, lai redzētu, kāda tā kultūra katrai no tām lokācijām eksistē un kas viņiem ir vairāk vajadzīgs. Tā Varšavas piemērs ir vienkārši ļoti interesants, jo viņiem iela moda teorētiski ir ļoti milzīgs patērētājs skaits, bet viņiem nav pašiem ļoti daudz tādas tā kā lokācijas tādas. Teorētiski, ja mēs pastamies uz to, ja tu uztaisi lokāciju, kas atbilst kaut kādā Eiropas standartam, streetwear, veikala dizainam, konceptam un tam visam, un tu to ieliec centrālā kaut kādā lokācijā, viņiem vienkārši tas ir tāds trūkstošā daļa. Tu to pašu izdarīsi Berlīnē, tas būs atkal mums jau ir daži, mums jau ir jau ar ko, mēs jau to visu esam redzējuši. Tur atkal jāiet cits ceļš, kas ir tā atšķirība, kas ir tas dizaina atšķirība, un tur nepietiks tikai ar foršu interjeru un ieliktiem tēkrekliem. Tur atkal jādomā ir par kaut kādām citiem momentiem, un tajā pašā laikā tur ir dažādākie, man liekas, ieroči, ne ieroči, bet veidi, kā tomēr meklēt un komunicēt tomēr jau ar to pašu auditorijas burbuļiem, kas ir tur. Tas ir noteikti kaut kādi mūzikas pārstāvi, DJ, taisīt, principā, ja tev būtu jāiet Varšavā, tu taisītu pop-up veikalu un taisītu pasākumus. Jā. Principā es turpinātu to pašu moduli, un viņš noteikti būtu īsāks, vēl visu kaut ko viņš būtu. Un otra versija, tam visam klāt, manuprāt, būtu cilvēku skaits, kas paiet garām tam visam. Līdz ar to tāda efektīva ārējais izskats, lai varbūt tās gribētos ieskatīties iekšā. Un tā prakse, tāda veida centrāla Eiropai fashionam ir nenormāli populāra. Pop-ups ir tā kā... Bet tev arī, bieži vien ir tāds radošie kvartāli, tad viņus kaut kur aizsūt, nos no centra, un tu tur ieklīst ar velospēdiem kaut kādi cilvēki šeit tad, bet tev viss tās vietas tomēr bija samērā centrāli. Jā, es arī noteikti par to domāju, ka tam ir jābūt ļoti centrāli. Ja tomēr streetwears ir tā kā viena sola attālumā no high fashion. Tas ir viens no ejošākajiem, tā kā tas laiks, kas mainījās pēkšņi uz šo visu tieši apģērbu dizainu, viņš ir vienkārši viens no pieprasītākajiem, kas vienkārši ir visu fashion. Tur statistiski varētu iet un skatīties, bet tas ir apmēram 30% no visa fashion, kas tiek notirgots, ir streetwears. Un mums pretī stāv tur tādi, tā kā traktori kā fast fashions un high fashions un tehniskais fashions un viss, tā kā līdz ar to tas tirgus ir un viņš piesaista acis, tas vairs nav nekāda raķeža. Tev jābūt ir centrāli. Jā, tur jābūt. Un arī tas, ka tev bija tomēr uzreiz kolaps ar Kalvi, tas bija arī kaut kāds nejauši apzināts lēmums un kā tas viss pastāst par to nedaudz. Es 3 gadus esmu nostrādājis Bang Bang Vecrīgā, kas ir principā streetwear veikals, coffee shops. Ja tas ir tā kā, kas jauns. Viņi to darījuši ir jau cik 15 gadus. Šo konceptu kustinājuši un es arī tur strādāju vienkārši jūtu, ka tas iet roku rokā. Un tas ir tāds
tā ir tā vēl vienā vērtība, kur nav jāpiedāvā, kā saka, kādam tur alkohols vai kaut kāds tuss, bet tieši šis elementārais ikdienišķā vajadzība. Man gribas izdzert kafiju, bet es gribu izdzert kopā varbūt ar līdzīgi domājošiem cilvēkiem. Jā, un tā bija, man liekas, jau pirmā pamata sastāvdaļa, kad tas jau strādā. Un tā arī es skatos, kad es izvēlos coffee shop, es kaut kādā ziņā, vai viss atkarīgs, protams, ja tas ir coworking diena, kur vajag vienkārši kaut ko pastrādāt, bet, ja es gribu iedzert kafiju un redzēt apkārtējos cilvēkus un iedarboties, izvēlēšos visticamāk coffee shop, kurš komunicē ar tādu veidu auditoriju, ar kuru es pazīstu un vispārējo. Tāpēc tika arī uzrunāts, iesēta ideja Kalvas pārstāvjiem, un man tur jāsaka paldies Jānim Andersonam, kurš, protams, vairāk vai mazāk tam noticēja tādā savā vīzijā par to, ka šis varētu kaut kādā veidā koncepts arī Kalvē būt interesants, jo Kalvē teorētiski nebija nekāds vajadzības no bet es domāju, ka viņu zīmola imidžu arī atsveidzināja. Noteikti. No tādu varbūt elitāri padarīja, kad viņi ir tā iela kultūrai tuvāki un laikmetīgāki. Es domāju, ka tas kolaps, sevišķi tajā kaut vai pat pirmajā gadā bija tāds tiešām perfekts. Es jau redzēju tik organisku, foršu. Pastāst, kas ir tie ingredients, kas rada to sajūtu? Iedomājies, kāds gribētu taisīt pop-upu, kolabu, kas ir tas, kas ļāva tam notikt tik labi? Es pat nezinu, ko tur kādā veidā ieteikt ar to. Vienkārši tam ir droši vien jābūt par līdzīgiem kaut kādām vērtībām, kuras iestājās tur un izskats kopumā, un kad tas nav tā kā estētika, jā, un tajā gadījumā mums arī tā, ka mēs to pirmo vietu, kas bija Skolas ielā taisījām, kas tagad ir Kalvas birojas, jā, jo no pirmās dienas tā arī bija tāda forša sakritība, jo Kalve jau bija noskatījuši šo telpu. Mēs sākām runāt par to, ka mums vajag telpu vispārībā, un viņi ieteica, tāpatās viņiem viss būs jāārda ārā tur, viņi ieteica šo modulu, kad ejiet iekšā, izdariet, kas jums jāizdara, un mēs pēc tam, protams, savedīsim visu kārtībā, kad viņi beigsies tas viss. Un tas iedeva šo vēl vienu ideālo lietu, ja, kad vienkārši kolaborācijai kaut kādā ziņā vienam otram kaut kur ir jāpalīdz. Un mēs atkal izdarījām visu melno darbu kaut kādā ziņā, un mēs fiziski arī to paņēmām un izdarījām. Mēs neaizgājām, mums nav meistaru. Kaut kur elektriķis ir, ja? Kaut kāds tur santehniķis, ko mēs varbūt tās kā džeki vēl neesam iemācījušies pareizi izdarīt. Bet pārējo visu mēs ejam un izdaram, un tas gala rezultāts sakrīt tajā mūsu vīzijā, kā viņš izskatītos. Un tas arī bija, man liekas, atslēgas punkts. Un tad jau pēc tam tā komunikācija un tie cilvēki, kas nāk uz Kalvi, mums personīgi šķita arī, ka tie ir tie cilvēki, ar kuriem mēs gribam komunicēt. Lai gan tas estētiski, tur ir kaut kāds, liekas, Kalvi ir tāds sakopts un nīt, un jums atkal viss ir nopūsts un Nē, mums pirmajā gadā vēl tā nebija, tagad otrajā varbūt tas bija vairāk, jā, un tāpēc, ka mēs vairāk vai mazāk sākam pludināt vēl vairāk informāciju par to daļu vispārībā, kas tas tāds ir, un ka tā ir daļa vispār no kaut kādas kultūras itself. Tāpēc, bet tāpatās mēs mēģinam saglabāt šo minimālo skandināvisko, es teiktu, bet vai betonu, vecās sienas, ja, tā kā kaut kādu to, kas jau ir labs, atstāt un strādāt uz detaļām vienkārši. Un es arī redzu to, ka viņi ļoti daudz ar tādām lietām ir darījuši, un varbūt viņi nenopūš sienas. Personīgi es uzskatu, ka man, ja nav nekāds sakars ar grafitī nopūst sienas, ir ļoti kornī, tā kā man tas liekas dažreiz ļoti nevietā, kur viņam nevajadzētu būt. Bet pastāst par to, kā tā tiešām ir. Ir kaut kādas vietas, kur ir kaut kāds uzpūsts, samaksāts džekam, viņš atnāk, nopūcis un uzliek fonā vēl tur kaut kādu 90. gadu hip-hop, bet tu jūti, ka tas nav. Un tad aiziet, piemēram, uz jūsu pop-up un sajūt, ka tur tā sajūt, ka tas ir autentisks. Var atkodēt? Var atkodēt. Un es nezinu, vai negribās nevienu saukt, bet vai tam viduvējiem patērētājiem vai ir vispār atšķirība. Vai viņš pie mums ienākot tur, vai viņš to redz? Domāju, ka nē. Viņam tas viss ir ne zils, ne balts vispār, jo viņam liekas ķēpājums un kas tas vispār ir, ja tā padomā. Bet, manuprāt, kāpēc ir izdevies arī tas subkulturālais princips ar to īsto auditoriju, tiem īstajiem cilvēkiem, kas arī to dara, un vēl visu kaut ko, kāpēc viņi nāk, un vēl visu kaut ko. Varbūt tur ir tas moments par īstenību kaut kādu, ja, kad tu tomēr pats esi izlīdis ārā kaut kad, un tomēr tu esi savu šo saucamo vandālismu pilsētas vēl visu kaut kur, bet piedzīvojis un kaut kādā veidā iesaistījies tajā, vismaz mēģinājis izdzīvot pārbaudīt, kas tas tāds ir, un arī cilvēki apkārt man ir varbūt tās tādi, kam tā ir varbūt ikdiena, jeb nakts kaut kādā ziņā.
Bet tev liekas, ka to ir iespējams mērogot uz tādu lielāku uzņēmumu, jo, kamēr mēs esam tur savs bariņš, vienu dūri, mēs tā kā spēcīgi, bet ja tu gribētu izveidot starptautisku uzņēmumu. Off-White to izdarīja. Ja, tāpēc man arī varbūt tās kā labākais piemērs un mentors, mīļākais dizainers, kas ir Virgils bijis. Jā, un tāpēc, ka viņš principā tieši to arī izdarīja. Bet viņš to ielika vēl pie tam high fashionā un vēl streetwear padarīja par high fashion kaut kādā ziņā. Un viņam bija galerijas, viņam bija tieši tādas pašas komunikācijas. Viņam tā kā, varbūt tās viņi negāja kaut kādā mirklī, tev, protams, ir jāsaprot to, ka tu vairs nevar, kā saka, riskēt tik milzīgā līmenī, bet tu vari to likt, kā saka, galerijā iekšā, bet tu nevari staigāt apkārt un apzīmēt mājas un reklamēt sev ar to kaut kādā ziņā. Tas arī ir saprotams, loģisks, tu nevari riskēt vairāk. Tāpat tās tikko kā arī bija par mūsu žurnālu, kurš bija ironisks stāsts par modi un gribējās bišķītiņās parunāt par to, kad lielā moda ir tāda ļoti elišķīga sistēma un varbūt tās ļoti piesārņojoša, ļoti tāda demonistiska, bet tāda tā kā self-destructive kaut kādā ziņā. Un tāpēc tā ideja nāca par to Elas nosaukumu, kas jau ir žurnāls. Un mēs vienā brīdī nemēģināju šo žurnālu aizskart. Tas nebija mans mērķis. Man vienkārši patīk tā ironija, ja, ka tā kā lielākais viens no top 3 pasaules modes žurnāliem mūsu valodā nozīmē Elli. Tur spēle ar vārdiem, visu pārējo. Un tik līdz ieliku online, man nedēļas laikā atnāca ziņa par to, ka tev principā ir met visu ārā, ko tu dari vispārībā kaut kādā ziņā. No Latvijas? No Parīzes juristiem, kas viņu apakšā ir. Un te bija tas moments, jā, un cik ļoti tu vari spēlēties ar šo saucamo popkultūru, cik tu viņu var. Un kur ir tā līnija, kurā brīdī tu kļūsti par ažiotāžistu, kurš tā kā agresīvi uzbrūk, un ko es varbūt tās dažreiz nepamanu, jā, kaut kādā ziņā, viss ir apzināti. Tur nebija tā, ka es netēlošu muļķi, ka es nezināju, ko es daru kaut kādā ziņā, jā, bet es vienkārši mēģināju būt par šo tēmu, varbūt tās tiešām tāds ļoti, tā kā ar tādu stipru message mēģināt to visu ieiet, jā, ka gatekeepings un vispār kāda ir moda, un kad mums moda ir kādam rīdziniekiem uztaisīt to pašu, to, ko dara citi, ir vienkārši cik daudz mums milzīgi jāiziet cauri visām, un tu nevar salīdzināt, un mums īsti neviens šeit īsti nepalīdz. Mums nav tāds sistēmas, kas kaut kur pacel tevi, vai atbalsta, vai valstiski atbalsta, vēl viss kaut kur ir konkurss, jau vienmēr, kas var atrast. Bet kā tik ārā no tās situācijas? Domā no Ellas situācijas? Jā. Tu vēl neesi ārā. Es tikko principā izlaboju šo kļūdu, kurā brīdī bija tāds, ka jums ir jāiznīcina visu žurnālu, kas jums ir, bet es sazinājos ar juristu un papļāpāju bišķītiņās par to. Ar savu juristu, nevis ar viņu juristu? Nē, ar tā kā atsevišķi tieši uz trademarkiem, vērtētu cilvēku, kas zina, kas tur vispārībā notiekās. Un tur bija tāds labi ieteikumi vienkārši, ko, protams, nevajag darīt. Galvenais, ko nevajag toču darīt. Ja, un, kas ir, ko galvenais nevajag darīt? Nevajag vispār nekādu informāciju viņiem sniegt. Nevajag tā kā īsti teikt, vienkārši saka to, ka tu tā kā principā atrisināsi tā, lai tas tā nebūtu vairāk. Jo viņu prāt, tur tā kā, pirmkārt, viņi prasa, cik daudz ir vēl vis kaut kas. Un tur sākās pēc noteiktiem kvantumiem jau krimināla atbildība un viss kaut kas pārējais. Un tu tur šo visu klausies, bet paldies Dievam, mēs esam vēl maziņš organisms, kurš jau tā uztaisīja ļoti daudz žurnālus, bet vispār ne tuvu, lai kādam tas šķist draudz vispār kaut kādam tam. Teorētiski viņiem bija tāds no publiskās vidas visārā. Nekur neparādās šis... Tādēļ jūs uztaisījāt to pixelated versiju. Un tagad es uzreiz aizbraucu. Tāpēc viņa jau bija sākumā kā kampaņa, lai būtu intriga, kas tur ir apakšā. Un beigās, kad tad kur lejam apakaļ, uzliekam apakaļ šo pikseli, kuru es saucu par cenzūras pikseli. Principā mēs tikām nocenzūrēti kaut kādā ziņā. Un vēl vairāk uzsver savu sākotnējo ideju. Jā. Un tādā veidā atkal no kaut kāda stāsta vēl viena atkal radās jēga dizainam. Kaut kāds tas pamatojums tam visam. Es dubulti ievākoju, nofotografēju, aizsūtu, paskaidroju, kad netiek publiskajā vidē nekur vairāk šis viss, un tādā veidā es arī esmu notīrījis to. Bet vēl mazliet par komunikāciju. Tavs pamatkanāli, kā tu komunicē ar savu autoriju?
Pagaidām tikai un vienīgi sociālajā Instagrams. Tikai Instagrams vai tev ir vēl kaut kas? Es TikTok nesaku, kā komunikāciju neredzu. Mums ir ļoti tāds, man TikToks liekas ir, es nezinu, man nav tāda modeļa izstrādāta, kas TikTokam ir interesants. Es netaisu dejošanas kampaņas, netaisu. Principā tavs vienīgais kanāls ir Instagrams. Jā. Okay. Nav mums, un arī tur arī nav bijusi, teiksim, tā laba tāda finansiāla backupa, lai teiktu, ka mēs varētu metā iet iekšā reklāmā. Un tas ir tāds arī trūkstošais posms, par kuru tiek domāts un tiek meklēts kaut kāda veida finansējumu, lai to visu varētu kaut kādā, jo tieši tas internetu veikals, līdz ar to viņam potenciāls ir milzīgs, jo viņš netiek izmantots vispār tas potenciāls, kāds ir internetu tirdzniecībai pašai. Jā. Un, tas ir tas vēl viens solis, caur kuru vajadzētu tālāk virzīties, bet, ja runa par šo, mēs tiešām domāju, ka man pietiek ar pirmām kārtām ar to, ka mēs neesam visu laiku. So cilvēkiem tā kā ir tāds ziemas miegs, backdoors nekur baigi nav. Jā, to es īstenībā gribēju jautāt, ko dari tagad, kad ir ziema, kad nav pop-ups, vai operations have ceased, vai tu vienkārši brauc ceļot, vai tas turpina griezties? Jā, turpina ir jāmēģina jau, protams, ir kaut ko, pirmām kārtām kaut ko, kas ir noliktavās tīrīt ārā, kas ir pirmā lieta, jo tomēr nevienam jau sēdēt uz iesaldēt naudu, nevienam nav interesanti. Jā. Bet jūs visus sašujiet visu uz priekšu, tas nav tāds on demand? Nav on demand, ne. Tas saucamais, kad tu pasūti un tad tikai tiek taisīts. Es nekad īsti tam nebiju baigais fans, es kaut kādā ziņā vienkārši daru lietas un daudzumus, ar kuriem es esmu gatavs riskēt. Un dažreiz dēļ tā, ka es neesmu gatavs riskēt, es netaisu. Tad ir tāds, ka jo es zinu, ka tirgus šeit vēl varbūt tās nevarēs panest tos daudzumus, kur ir tas tāds drosmīgāks dizains tajā visā. Bet viss tas backdoor, tas ir tavs full-time lieta, ko tu dari, tas ir tavs pilns fokus, tas biznes ir operational, un viņš strādā, un tu vienkārši vari to darīt visu sezonu. Viņu, tad, kad ir saucamais off-sezona, tev ir pirmkārt jātaisa kolekcijas un jāmeklē naudu tam visam. Kāda būs tālāk. Līdz ar to viņu visu laiku ir augošais organisms. Viņš nav līdz galam sustainable. Viņam līdz ar to te ir runa par to, ka cilvēku resursu algām vēl uz kaut ko ļoti liela daļa. Visi, principā, kreatīvi, visi, kas ir palīdzējuši, visi strādā uz gaisu. Uz ideju, uz atbalstu, uz to, ka mums šis nav bieži tev gribās pat piedalīties, jo tāpēc, ka tev baigi nav, tev ikdienā citur ir jātaisa, tavs darbs tiek iesaistīts kaut kādā citā Latvijas kaut kādā projektā, kurš nav tik interesants, jo viņš ir varbūt, kā saka. Bet tu redzi, ka šādu tik autentisku zīmolu un biznesu var padarīt arī, kad viņš ir self-sustaining un spēj. Jā, pilnīgi noteikti var. Tāpēc, ka tā ir tāda, man liekas, šāda veida uzņēmums, kuram jau pastāv šī, manuprāt, viena no lielākajām vērtībām, ka patiesība. Tas nozīmē patiesību pret estētiku, pret auditoriju? Tā kā tiešām, kad komunikācijā, ja mēs pieņemsim, es nezinu, kā piemērs, ja mēs taisīsim tagad ziemas sezonu, mēs esam tie paši džeki, kas ir freeski, snowboards, un tie ir tie paši, puiši, kas arī visu jaunību vai laiku ir braukājuši. Mums nebūs grūti to komunikāciju izveidot, Mums ir apkārt arī cilvēki, kas ir Eiropas līmeņa braucējumi, vispārējais, un tādējādi uztaisot ziemas jāku vai snowboard bikses, mēs automātiski ieliekam sevi pa īstam. Tas nebūs tā, ka mēs meklēsim, kā mēs komunicēsim ar tiem, mēs vienkārši brauksim uz parku un taisīsim kontentu un visu pārējo. Šādā veidā, man liekas, un tad tas tiem, kas ir tie īstie ar to sportu, un vispārējo vieglāk nolasās, un viņš saprot, tas ir tāds kaut kāds paveids tam visam. Jo manā pieredzē, redzot apkārt, ir brendi, kuri taisa lietas tiedēvēts, ka viņas ir jātaisa. Pēc tam ļoti redzēt to, ka ir grūti viņiem ar komunikāciju, jo viņi taisa pēc standartiņiem, un tie standartiņi labi izskatās. Viņi ir tā kā bildes, jo foršas, bet loģika tur nav nekāda. Es dažreiz atdaros par to, ka es skatos, domāju, tā neviens nekad kalnā neizskatās. Kas nav vispār, ko tu redzi komunikācijā tagad, tādā pasaules, kas tev piesaista tavu uzmanību, kur tev liekas, šeit ir kaut kāds jauns, vēsmas vai kaut kas interesants, kas tev, kur dabīgi tu tajā savā sociālā, algoritmā aizplūsti? Tas ir grūts jautājums, laikam. Es mēģinu.
Man jau, protams, algoritms ap mani griež visu laiku to, ko viņam jāgriež ir. Es tomēr arī esmu viens no tiem cilvēkiem, kas vakarā nosēž tajā telefonā pirms gulētiešanas un vispārējos. Līdz ar to es neesmu sev izslēdzis no visas sociālās pasaules. Bet tavs kanāls, kur tu pats, piemēram, kur tu un tavs tas peer group, tas joprojām ir Instagrams? Es domāju, ka jā. Tā kā līdz ar sanāk, es daudz vairāk par to interesējos. Un vairāk, jo mazāk es sapratu to, ka man interesē tikai tas mans kaut kāds tas laiks, kuru es atstāju, es kaut kā vairs nepiesārņoju savu ideju, jo baigi viegli ir iespaidoties no tā, kas ir vajadzīgs, jo tikai tāpēc, ka viņš ir nosponsorēts ļoti stipri. Un ja es viņu uztaisīšu šodien Rīgā, kamēr viņš būs vajadzīgs ārzemēs, jau sen jau visi brendi jau ir notirgojuši savu stoku tam visam. Tur tāds liels risks ir. Iztīties kā visiem, jā. Un, protams, tev ir jāsako līdz tendencēm, bez tā mēs arī nevaram, jo tas ir biznesa moduls pats par sevi. Bet, jā, kad tu liec savas tās idejas, man pats trakākais, ko es saskāros ar šo visu, ir tas, kad dzīvojot konservatīvā valstī ar ļoti maz cilvēku skaitu, man ir jāpielāgo dizains viņiem, nekā es gribētu dažreiz. Un tas man ir lielākais... vēl patrakot vairāk. Jā, tas man ir lielākais biedējošais faktors, ka man ir jāturpina strādāt, kā citi grib šeit. Jo tikai tāpēc, kad lai es varētu dzīvot, jā. Bet kā tas ir drusku, ka tev ir pašizpausme kā māksliniekam, un tev kā uzņēmējiem ir atkal jāklausās auditorija. Jā. Man ir jāklausās, jādomā, es varu neieklausīties, bet ir kaut kādas vadlīnijas drošās, jā. Tas melno krāklu nopirks vairāk. Jā, tur vēl, tu no oranžo krāklu mazāks lauks cilvēku uzķers, kur toči. Bet arī, piemēram, jums mājaslapa ir pietiekami specifiski, kas ir liels tā kā apliecinājums autentiskam zīmolam, bet noteikti no e-komercijas atnāk kāds tur guru un pateikt, pagaid, tu gribi tur tik klikšķus, tad labāk tur vajag visu pēc standarta, pēc template. Jums ir ļoti, ļoti savs raksturs. Un tas noteikti kaut kāds arī... Tā jau nav tikai apzināta. Tas nav tā it kā mērķis. Tāpēc, tur ir divi momenti. Pirmais ir atverot lapu, kāds ir iespējas vai kaut ko tu saņem no tās lapas, nevis, ka tu uzreiz ieliec e-komercijā iekšā. Tāpēc ir tas saucamais starts, kur parasti ir kaut kāds, kuru varbūt kādam ir ļoti grūti saprast, bet, piemēram, tur man personīgi uzreiz konvertējot liekas vienkārši kur tāds sentimentāls stāsts vai kaut kāds. Kur manos laikos šitais bija forši atcerēties. Bet tas īstenībā, tas, ko teici, man šķiet ir ļoti spēcīgs komunikācijas tas šķautne ir sentiments. Un tas nevis tāds vecmāmiņas cimdi, bet tieši tas, kā tu uzaugīs. Tavu uzaugšanas laika, tāpēc jau es arī, tā arī ir, arī kāpēc es dizains kā tā es visticamāk. Arī šai sezonai tā ir bijis un būs. Un tas ir par tev kādu manu to, kā es teicu, par to uzaugošo mani, kurš skatījās tās lietas, un tās ir tās lietas, kuras es tajā laikā vienkārši sapņoju, ka varētu man būt. Vai, zini, tā kā tas bija tāds ļoti stipri spēcīgi, bet tādi jau cilvēki, saproties, mana vecuma, visi uzauga ar KB televīziju, principā. Tas nozīmē to, ka paverās tāda ļoti daudz cilvēku piedzīvoja šo. Un tad, ja tu ieliec pareizā laikā šo dizainu ar to auditoriju, tiem cilvēkiem, kam ir atmiņa ar to, viņi tiešām tas uzreiz uzrunā. Un viņam vairs pat tur jau, tas ir svarīgāk, pat, ka viņš kaut kādu personīgu emociju. Kur tas jau to līdzsvars, to ir prikals, un līdzīgi kā anekdoti, viņi stāst divreiz vienkārši nav smieklīgi, kur ir tāda zīmola, kas ir ļoti labas parādīs, man ir tas vacationing, kas tirgo kosmētiku, un viss arī ir tādā, kādreiz bija tie TV šopu, katalogu printēti. Un viņš ir ļoti stilīgi un ieturēts no tekstiem līdz bildēm, līdz visai estētikai. Bet viņš tā kā wears out. Tu saprot to joku, tas ir smieklīgi, bet tas nav kaut kas, ko tu pirksi 7 gadus solidāli. Varbūt man ir jāizdara, tāpēc es saku, es jau daru tikai to, kas man bija jāizdara secībā. Un tad līdz ar to, ja es to izdarīju vienreiz, man nākamajā sezonā īsti jau sāk nepatikt tas, un es esmu mainīgs organisms. Un šo sezonu atkal mēs mainīsim to frontu, viņš stili būs līdzīgā tajā, bet atkal ar citu message viņš aizies. Un pēc tam visticamāk es viņu jau likšu malā. Un tas pats bija ar Pamelas krekliem, visiem viņus vajadzēja, bet tajā dienā, kad
katra otrā sieva sāka viņu prasīt savam vīram, es viņu nodzēsu no sēliem, jo tāpēc, ka tas nebija biznesam, tas būtu labi, bet tēlam tas nebija labi. Man vienkārši nevajag kungus, kas staigā apkārt tajā kraklā un reprezentē. Un tas bija tāds, tas nav nevienam tas šāviens pret kādu citu cilvēku vai kaut kādu to, bet vienkārši man tajā mirklī ļoti svarīgs bija tēls, kādi cilvēki, kad stilīgi cilvēki nēsā šo apģērbu. Man vēl nederēja tas moments to, kad es tagad kļūstu par tādu vīriešu joka kreklu, kurš tā kā zini, tajā ziņā, ka tikai vienkārši iet uz sēliem ritīgi nopelnīt, un tad visai Rīgai ir šis smieklīgais krekls kaut kādā ziņā. Tāpēc es vienā brīdī to arī apstājums. Es vienkārši sapratu, tas ir tas moments, kurā es redzu, ka, šito varbūt tās, ja es iešu ārzemēm, vēlreiz izlikšu ārā priekš viņiem, vai viņiem patiks, redzēs, nezinu, bet priekš šī tirgus es negribēju, lai tas nolietojās ļoti stipri. Sezonas nāk, sezonas iet, katru reizi kaut kas notiek, mainās. Tas tev jābūt mainīgam organismam, un es arī esmu mainīgs visu dzīvi bijis. Vienā laikā piedzīvoju to, es uztaisīšu to, es iešu uz nākamo lietu, ko es gribēšu komunicēt, un kā es iekšēji jūtos, un tas ir tāds atskats no mana, tāpēc mans dizains laikam ir atskats no manas jaunības lietām vispār apkārtējā, un kāds ir siluets vispār, un visu to es varētu tiešām, es to jau vairākas reizes pārliecinājies atskatoties, ko es uzdaru, un es pamanu, ka tas man visdrošāk ir viņu radīt. Tad, kad es nejūtu, un kad tas nav nekāds man sakars, es vienkārši viņu netaisu, un tur bet arī katram to sēdēt un tagad skaidrot, katrai tai lietai, man tas ir pats trakākais, jo man katrai lietai ir referents no dzīves, un tagad tur tiešām te runa ir par to, ka cilvēki nesaprot vēl visu kaut ko, bet es vienkārši tajā pašā laikā iedomājos vēl to kvantitāti, kas ir iekšā, cik stiprāk un laikziņā ir to komunikāciju nodarboties. Tas arī dažreiz man jau, es mēģinu, cik varu, bet es arī zinu, ka tur vēl varētu vairāk, un tad viņš varbūt vairāk izprastu šo stāstu, vēl visu kaut ko. Bet nav tā, ka tu vienkārši paņem tukši to sastāvdaļu ar to sastāvdaļu, samet virsū, saliec to visu tādā vienā tēlā un noliec. Ja, tur kaut kāda atmiņa no katras šais lietas nāk tam visam apakšā. Ja, es domāju, kā tev tas nāk kādā dabīgi. Es domāju, vai tu važi esot jau uzņēmums, kurš ir nobriedis, varbūt, kurš jau ir, teiksim, 10 gadus, ka es te gribu komunicēt autentiskāk. Vai to vispār var izpildīt, nesot iekšā tajā subkultūrā, vai tu vari to, kas bija kaut kāds tur ņemt tur ambassadors un influencers un vēl kaut ko. Kas kaut kādā ziņā arī viss skateboard kultūras, kā skateboard komandas, tu maksā kaut kādiem skateriem, viņi vienkārši brauc skato, filmē, un tev ir kaut kāds kontents, kas ir citādāk nekā influencer Instagramā. Jā. Un tu samaksā par story. Līdzam noteikti, jā. Tas ir joprojām, tas ir kaut kādā joprojām influenceri, bet tas formāts ir cits, viņš ir autentiskāks. Tie ir tie mūsu saucamie pagātnes īstie influenceri. Vienkārši tajā laikā nebija tāda vārda. Bet viņi ir bijuši vienmēr, tāpēc jau ir pro komandas, tāpēc ir filmas, tāpēc ir vienalga jebkurai no šīm kultūrām, vai vēl kaut kādi, pieņemsim, rēva kultūras, kaut kādi vēl tur top klubi, un top klubos Berlīne vēl kaut kur ir kaut kāds noteikti dreskots, kas automātiski šis klubs kļūpa par influenceru, tam nebija jābūt vienam cilvēkam vispārībā, ja? Un tas influencēja tik daudz cilvēks apkārt, kas gribēja arī šo piesaistīt, un mēs vienkārši esam laikam ejot nonākuši līdz tam, kad katrs ir influencers, ja? Un tad tā kā mēs no tāda lielāka organisma to visu pārlikām uz tādu, katrs ir individs tomēr, un tas viss ir tā baigi samaitājies kaut kādā pēc savā ziņā ar to visu. Un tāpēc man personīgi ir baigi grūti ar to sadzīvot. Ja? Kad tev kāds saka, kāds jums ir influenceri, tur šis saucamais tāds. Man patīk cilvēki, kas man patīk, kas ir draugi, un viņi varbūt arī influenceri, pa visu cieņu došu un komunicējam arī kaut kādā veidā to visu. Bet tas moments, kad tev ir tā kā obligāti jāizvēlas kāds dēļ viņa tā saucamā sakotāja skaita, bet viņam nav nekāds, un es arī esmu redzējis, es esmu dalījis, es saproties, ja mans resurs ir drēbe, un man varbūt nav nauda, es dodu drēbi, ja? Un es esmu devis apkārt drēbes. Un viņi ieliek postu, man viens cilvēks piesako, viņam sako apmēram, 20-30 tūkstoši cilvēku. Tu sēdi, saprast skaidrs. Tas nekādā veidā nesummējās. Tev nav jēgas skriet līdzi aitai, ja viņai tu vispār neesi interesants nekādā ziņā. Un tāpēc mēs caur to
pa īstam ar to, kuriem tas varētu interesēt, ar viņiem, caur viņiem strādājot, tad tiem arī pārējiem tas viss liekas naturālāk ar to visu. Bet tev ir kaut kāda sistēma, kā tu to dari, vai vienkārši tā intuitīvi? Ļoti intuitīvi. Katrai sezonai kaut kas mainās, ja tad nav obligāti, tāpēc arī mēs tik maz strādājam, ka tagad mēs pēkšņi visi tik ļoti ar skateboardu. Nu, nav tā, ka mēs tagad visu laiku ar skateri, jā. Mēs tikpat labi, es saku, nākoši mēs pēkšņi piesaistījām grafītī vairāk to komunicēt, jo tāpēc, ka pienāca tas laiks tā komunicēt. Nav tā, mēs nākošajā sezonā pēkšņi vēl kaut ko, un tad līdz ar to mēs sāksim runāt caur visu šo. Kaut vai tāpat DJ kultūra jau tur ir. Mēs uzlaik tos pasākumus, vēl visu kaut ko. Un tas jau arī ir kaut kāda vēl viena daļa no tā visa. Un tad mēs tur ekstrēmais sports vienmēr ir. Tas tikpat labi vienā brīdī gribēsies ar motokrosu, nezinu, ar ralliju kaut kādā ziņā. Arī tomēr ir kaut kādas asociācijas dzīvē stipras palikušas no kaut kāda tur cēsīs no posmiem, kur tu stāvi skaties, kā mašīnas krīt. Tikpat labi es ielikšu tad nākamajā vienā sezonā pēkšņi auto rallycross kaut kādu tur momentu, ja. Un tas tā kā līdz ar to mēs neesam tas viens organisms, un es to arī tā kā mēģinu arī ar laiku, bet to tikai laiks varēs parādīt, ja, jo ļoti daudz, kas man runā, bet man jau īsti neinteresē tas skateboards, jūs jau tādi ļoti skateboardiski, un man tāds, es pie sevis domāju, tā kā, te nav, tā kā dienas beigās tas apģērbs pats pa sevi kaut kādā ziņā nāk, protams, tur ir tas pamatojums tam, bet ja es vienkārši būtu mārketinga uzņēmums ar to pašu drēbi, viņam vairāk patiktu, tam, kurš nesaprot. Viņam labāk patika, Instagramā ir smuka bilde ar krēklu, smuka bilde ar to, vienkārši smuka ar modeļiem, tīriem, nekāds, tāds tīrs e-komercijas formāts. Tad viņš redz to, labi izskatās. Bet tiklīdz ir tā enerģija, kuru viņš varbūt nesaprot un nav saskāries, viņš automātiski varbūt negrib asociēties ar to. Un tāpēc realitāte ir tā, ka man vajag ļoti lielu cilvēku skaitu, lai 20% no viņiem būtu manā komandā, un tad tie 80, kas nepatīk, ir kaut kāds. Jā, jo apģērbs jau arī ir, principā, tāda sociāla valoda. Jā. Apģērba estētika ir sociāla valoda, kas tev, par ko tu saproti to valodu, vai nesaproti. Neobligāti tev jābūt skaterim, lai tu to valodu lasītu. Tu paņem, ja tev vajag, tu paņem to, bet arī tev jāmāk ir tādam plašākam redzējumam turbūt, jā, un līdz ar to tev nav obligāti tiešām jāiekāp tajās kurpēs pēkšņi, ka tu pēkšņi tagad tu jau nezini, tu redzi, ka puišiem patīk grafiti, tad nav nekāds sakars, ka tu pēkšņi esi kaut kādā veidā ar to saistīts, vēl visu kaut ko. Tā ir viena daļa mana komunikācijas, man atkal tas stāsts par pagātni kaut kādu, jā, un ko es atceros kā jaunietis uzaugot vienkārši. Bet vēl par tiem sentimentālām atsaucēm runājot, tu redzi, ka ir arī kaut kas no tāda mūsu, zini, kā tu teici, mēs uzaugām šeit, un tā kabeļu televīzija, viņi atnes to pasauli mums šeit uz šo reģionu, vai arī kaut kas, ko tu jūti no tiem kodiem, kas ir šeit. No mājas kods? Stārā savu to, kas nav Berlīnē. Tagad es varu pateikt, droši vien tagad pirmo reizi, baigi es jau to publiski nevaru izstāstīt. Un arī, jo mēs te ir tas moments par to, kad tu sēdi pie galda un domā, tagad mēs dosimies Eiropā, pieņemsim tūrēs, dabūsim tur finansējumus un tagad, tik tūrēsim. Un tad es sapratu to, ka vienīgais punkts, no kur es muku, ir tomēr realitāte. Mēs esam latvieši. Un tātad ar to mēs arī afišēsim tā kādā ziņā. Un tas ir tas, kas ir latvieši. Citam latvietis ir tur mildas jostas vispārējais. Mans latvietis ir bērns, kas ir uzaudzis mikrorajonā skraidošs pa tām novecojiem bērnu laukumiem, stieņiem kaut kādiem, starp tautstāvenēm, mainīs lokācijas. Es atceros no viena Pušika līdz citam rajonam, tur mainot, bet bērndārs tas pats, viss ir tāds, kaut kādā ziņā bišķīt pat dramatiskā sajūtā priekš manis. Un tad ir tas, kad vienā mirklī dzīvē tu redzi to, ka dzīve var būt rožaināka. Un tāpēc es to saucu, vienā brīdī es noticēju amerikāņu sapnim. So es kā latvietis, tagadējais latvietis esmu tāda veida apkārtnē,
ar Amerikas sapni. Automātiski šis ir tas moments par to, ka tā ir mana identitāte. Es nemēģinu Latvijas veco identitāti vest uz āru, jo tas nav mans uzdevums. Jā. Tas ir kāda cita, tas ir valstisks uzdevums. Man ir jārunā par to, kas esam mēs. Tāpēc varbūt tie ir latviešu sportisti, tas ir latviešu mākslinieks, tas ir latviešu, teiksim tā, tieši šī subkultūras pārstāvi, kas ir Latvijā bijuši, jā, izcelt viņus kaut kādā veidā šajā ceļā līdzi tam visam, kas tas tāds ir vispārībā. Un afišējot mūs ārā, tāpēc man bija tā smieklīgā ideja par to, kad es te visu laiku baros uz Latvijas Olimpisko sporta komiteju pie sevis par viņu dizainiem apģērbā, izvēlēm un vispārējo, kas man vienkārši liekas ļoti korekti, polikorekti, viss ir baigi labi, viss ir tā. Un man pašam gribētos, lai mēs atgriežamies atpakaļ tādos 90. gados, kur mēs esam tādi. Zini, sanāk arī latvieši ikdienā vecis arī varēja pa ielu staigāt Latvijas formā, viņam nekad dzīvē nebija ar sportu jānodarbojas. Un tā bija kaut kāda lieta, laba nianses, ko es asociējos arī ar amerikāņiem, ir ļoti popularistisks šis patriotisms kaut kādā ziņā, un tur ir tas moments. Amerikas forma ir tāds tā kā tava ikdiena, tava komandas ikdiena, pastaigājies ar to krēklu, un mums šī ir pilnībā izzuduša vērtība. Vienkārši, tu vari tikai vienīgs basketbola spēle Latvijas tos krēklus redzēt, jā, un es mēģinātu tad varbūt komunicēt to daļu, ka tā kā ir kaut kāda vērtība, kur es esmu redzējis, sanāk, ka ir jau stilīga, un viņi vienkārši pārnest tajā savā, teiksim tā, nelielu, protams, amerikānisma tur dizaina piesitienu, tur tāpat krāsas kaut kur var noķert līdzīgu to momentu, vēl visu kaut ko, bet, kad tu esi tāds lepns ar tām 3 zvaigznēm komanda, kas dodās tagad Eiropā iekšā, mēs esam tas, kas mēs esam, mēs jau nevaram no tā aizmukt, tā kā, un kas mēs esam principā tava izvēle, no kā tu esi iespaidojies, jo tev pašam šeit nebija viņi. Viņi nebija jau tāda sistēma iepriekšēja vēl uz kaut ko, un es esmu tāds starposmu bērns, vai ne? Tā sanāk. Jo no tās vecās paaudzes kaut kādi influenciem un lietām, es principā nedabūju viņas gandrīz nekur, kurš to atcerās vairāk bērndārs laikos. Un trāpījos tieši tajā starposmā, kad ienāk antena parādās, un vienā mirklī jau parādās internets, un viss. Un tu kļūsti, gribot, negribot, un kurš to visu kontentu piedāvā? Rietumi, vai ne? Jā, un tu kļūsti par viņu produktu kaut kādā ziņā. Tāpēc ir kā ir. Tāda ir tā komunikācija, tāda ir tā ideja, bet ar kaut kādu saglabāt to mūsu apkārtnes sajūtu. Un tas ir atkal tas, kas, pieņemsim, tam galam liekas bišķīt eksotisks. Šai jāsam Eiropas bērni. Jā, tas to ielu un to visu kultūru un to visu, to es gribu saglabāt. Tikai ar to, kad vēl tas skatījums ir uz to, kad skatījums acis ir krāsainas, apkārtne diezgan pelēka ir. Bet tu joprojām redzi, ka apģērbs ir tas savs audekls, uz kuru tu to glezno, to savu redzējumu. Kaut kurā lietai, gan jau, ka jā, kaut kur nē, kaut kur arī tomēr kaut kādā komunikācijas lietā tas būs svarīgs punkts, bet tik un tā, jā. Un zin kā, apģērba dizains vienā mirklī man beigsies stāsti. Apģērbs ir apģērbs, un arī vēlreiz runājot, tā kā es šobrīd runāju to personisko ceļu, apģērbs viss jau eksistē, tādas visas lietas ir, varbūt krāsu salikuma līnijas, vēl visu kaut kas to mēs mainīsim un tādu mēs piedāvāsim. Bet kas notiek tālāk un vēl visu kaut ko, tas jau tomēr arī ir runa par to, ka tam vienā mirklī ir jāizaug vairāk par biznesu nekā par to taļu. Un tas jau ir tas mērķis, jo tu vienkārši pats saproti to, ka es stāstu savu stāstu, bet vienā mirklī tas viss būs izstāstīts. Kādi ir nākamie soļi, ir runāt kaut kādus nākamos stāstus, varbūt kādi citi stāstus, un varbūt kaut kādi, meklēt atbildes uz to, lai tu būtu sustainable arī pēc tam tālākā ziņā, vai interesants, vai turpinājums vispār kaut kādam šim visam principam, kā brands pats par sevi. Tāpēc tur vēl, jo lielāks tu audz, jo vairāk tur saskarsies ar to momentu, kad šī ir tā ideālā, šis laiks, kad izbaudīt. Kad tev ir pilns, tev tas krātu vēl ir pilna. Jā, kad tu vari tā kā man, es tur apjūku savās idejās pilnīgi. Tur es vienkārši nevaru saražot, man nav tādu resursu, lai saražot visas idejas, kas man ir, un lai viņas visas runātu, kā es gribētu katru sezonu. Un katru sezonu man ir vairāk pa pusi jāizdzēš. Un jāatstāj nākotnē kaut kādu, kad būs tā iespēja, kad būs tas lielāks, teiksim, tā ienākums pret to momentu un tirzniecību, ka tas būs loģisks mūsu nākamais. Un līdz ar to tev katru reizi tāds. Un tad ir tāds, mēs vēl neesam sasnieguši ārzemes, tad mēs vēl joprojām bišķītiņās šo bišķīt nevis agresivi, bet tādu bišķīt to
pompozīgāko dizainu pabīdīsim malā, paņemsim bišķi tomēr tos saucamos, kas mums šeit ir vajadzīgs, drošāks nedaudz, tā, ka, lai mēs zinām, ka mēs toči nesam. Un šis žurnāls arī bija tāds, tas bija ļoti riskants mūsu, un es arī biju šītiņās kaut kādā veidā arī pats tagad ar laiku man viņš būs ilglaicīgi, ar viņu jānodarbojās, jākomunicē, jāturpina tirgoties un vispārējo, jo pats par sevi tāda veida projektu uztaisīt ir šausmīgi dārgi. Kaut vai man palīdzēja visi, es nezinu, kādi 80 cilvēki ir piedalījušies žurnāla tapšanā. Visi ļoti diezgan nesautīgi. Nevis vēl, visi nesautīgi ir piedalījušies viņā. Ja? Un viņiem no tā ne zils, ne balts tā atklāt runājot. Viņi ir vienkārši tur tā kā ielikuši savu pirkstu tajā visā. Bet, ja bez šī saucamā principa, kad ja mēs būtu ārzemē kaut kādā praksē vai kaut kāda liela uzņēmuma praksē, katram no tiem būtu samaksāts, šim žurnālam vienkārši fiziski nav nekāda biznesa pamata apakšā. Un tas uzreiz ir tāds ļoti ambiciozs projekts, kuru arī runājot ar kaut kādiem preses pārstāvjiem, pazīstamiem, nepērk tādu veidu lietas. Viņas ir šajā rakursā, viņas tomēr nav tas saucamais. Viņas ir tik dārgas fotogrāmatas pērk cilvēkam ļoti, zini, kad mājas interjerā gribētos ielikt kaut ko, zini, kam arī ir tāda bišķīt lieka. Jā, bet tas par šīs labstības vai tie, kas veido to community, vai tas pats cilvēku segments arī ir tie, kas viņu pērk un patērē, vai viņi veido un pērk tie, kas jau ir tajā smukajā mājā un grib vienkārši drusciņu daļu no tās jaunības dabūt sev iekšā? Man, piemēram, šajā žurnālā man bija tāda sajūta arī daļai, ka, pieņemsim, kaut vai visi tie, kas piedalījās, daļai varēja arī būt, varbūt ne visi, bet viņi būtu arī bijuši ieinteresēti žurnālu iegādāties. Un tādā gadījumā es lielu daļu auditorijas, kas potenciāli varēja nogriezt nost, ar cerību, protams, ka mēs radīsim tagad priekš cilvēkiem, kuri varbūt novērtē tieši labas kvalitātes papīru, labas kvalitātes attēlu un konceptu ideju tajā visā kopā. Ja? Un es vēl joprojām ticu, ka tas vienkārši ir laika jautājums ar komunikāciju, ka mēs vēl, jo daudz cilvēku noteikti nenojauš par tādu, un tas ir tik līdz būs atkal fiziska vieta, visticamāk tas viss atkal pamainīsies. Bet jā, tur ir tas moments par to, kad es tomēr arī, kad taisu, es tomēr gribu taisīt tam tieši tam burbulim, kas ir tie iesaistītie cilvēki. Un bieži vien viņi varbūt varbūt tās tā paša apsvēruma dēļ nevar iegādāties vēl visu kaut ko un nav viņu prioritātes listā, bet viņiem patīk, viņi būtu spējīgi, bet ar to pašu domu, kad viņu dalība vai atbalsts, un ļoti daudz, protams, atbalsta, kad viņi tālāk ir tā kā daļa reklāma arī tai komunai, un tad, protams, tie cilvēki pienāk un sāk tirgot arī tādiem cilvēkiem, kas vienkārši kā ieteikuma formāts. Yeah. Šis ir pasties kaut kas jauns, varbūt tev patīk, un bieži vien tā arī ir, kad pēc pirmās komunikācijas ar jauniem cilvēkiem mēs kaut kādā veidā caur stāstu vai kvalitātes principiem varam dabūt viņu iekšā šajā visā. Super. Kas tev gribēja vienu lietu noslēgumā uzdāvināt? Par tiem latviskajiem kodiem vienkārši mums ir tas cīru, es nezinu, cik tu zini cīru, bet mums ir tie cīru burtiņi. Es biju Nacionālajā bibliotekā 2 dienas apakaļ meklēju iedvesmu logo. Man ir šobrīd tāds krīze. Tev vajag kādreiz sezonai jaunu? Nē, man ir tā, ka man nav attēla. Okay, un man atslēgas caurums priekš manis liekas, cik to oriģināls. Tā kā viņi ļoti nesasniedz manis izvēlēto to, jo viņš ir ļoti pašsaprotams, un viņš neko nepasaka. Okay. Viņš pasaka tieši to, kas ir nosaukumā, tāpēc ir nosaukums. Priekš kā mums taisīt logo, kas ir tieši tas pats, kas nosaukums jau. Un tāpēc es meklēju simbolu, kas vairāk mazāk kustinās to sajūtu. Viņi ar to vienu simboliņu. Okay. Tur nav jābūt milzīgai. Jā. Tāpēc es biju redzēju grāmatas. Cīrulis vienkārši bija tāds savu laika... viņš tik daudz saražoja visu kaut ko, ka tas pēc tam veidoja to, kas cilvēkiem saistās, kas ir latvisks. Es nezinu, vai tanī laikā, kad viņš bija, tas radīja sajūtu, ka tas ir mūsējais. Iespējams, ka tas tikai pēc 50-100 gadiem rada to sajūtu, jo tas vienkārši darba apjoms ir bijis tik daudz, bet paldies tev, ka tu varēji līdzdalīt to savu pieredzi, un es domāju, tas vienkārši arī darīt, un varbūt, ka tas ir kāds saka, tagad tu izlaid ārā visu, kas ir uzkrājies, un tad kā tas trauks atbrīvojās, un tu vari viņu piepildīt ar jaunradi, kas nevis iztukšo tos kanālus, kas ir uzpildīti no
var saukt par kabeļtelevīziju, ja? Bet pēc tam tu vari dot ārā to, kas ir vienkārši, kas jau ir tavs. Un kad varbūt tas ir tas, kas pēc 50 gadiem veidos kādam citam džekam, viņš kā sāds, tur bija 14 gadīgs, tur sāk skaitot, bija tur tādi eventi, tādi pop-upi, un tas viņam saistīsies ar to, kas tev tagad ir tur Pamela Andersona. Tā kā, tad mēs varam cerēt ka būs jauns telps šovasar. Jā, es ļoti strādāju pie tā šobrīd. Super. Paldies tev. Paldies tev. Paldies, ka klausījies. Un ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketika podcasts YouTube, Spotify un Apple podcasts platformās. Tu droši vari arī mums rakstīt uz hello@asketika.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.